No rītiem saule ceļas un mēnesis dodas prom, bet mēnesis vēlas palikt un visiem gaismu dot. Tas saka māsai saulei, man arī gaisma ir, bet viņa pārāk augsta un mēnesi nesadzird. Kad debesis ir spožas, tad mēnesis raudāt sāk, ar asarām tik daudz, kad lielas vētras nāk. No mēnesis bēdāšanās viss dabā satums sāk, un krēsla pārņem dienu, un atkal tumsa klāt. Reiz visiem pienāk brīži, kad gribas pieskārienu maiga, kad gribas redzēt sauli tumšā naktī, kas baiga. Kā lai atrod tumsā ceļu, kā lai atrod ceļā sevi, kā lai atrod sevī gaismu un gaismā slēpjošo smeli. Citi skrien, citi iet, citi vēl tikai rāpo, bet kurp viņi dodas, kurp viņi dodas. Tie dodas meklēt gaismu, kaut kur, kaut kur. Tik vien saproti, ka īstā gaisma ir tevī. Tā nav ne tumsā, ne ceļā, ne tajā gaismā, jo tu pats sev neatteiksi, tu neaizgriezīsies. Atrodi dzirksteli sevī. Pagātne tā ir vieta, uz kurien daži grib atgriezties, jo tur ir siltāk nekā tagadnē. Citi grib atgriezties pagātnē, lai izlabotu savas kļūdas. Tomēr ir arī tie, kas ir priecīgi, ka pagātne ir pagājusi. Kāpēc? Tāpēc, ka dažiem cilvēkiem tā ir dzīves daļa, kurā viņi piedzīvoja pašu grūtāko savā dzīvē. Bet kas ir nākotne? Tas ir tas, ko mēs būvējam tagadnē. Nākotne ir atkarīga no mums pašiem, bet nevienmēr. Varbūt tāpēc es baidos no nākotnes. Kurš gan sapratīs manas bailes par nākotni labāk nekā es pati? Kāpēc dažreiz mēs baidamies no nākotnes, kuru paši gaidām? Mēs gribam, lai nākotne ir mūsu labākais sapnis, bet tas var būt mūsu šausmīgākais murgs. Kāpēc tagadne iet tik ātri, un tu nesaproti, kāpēc neko nepaspēji? Tad ir laiks piedomāt pie tā, ko tu dari tagad. Pavisam nepamanot, tu patērē savu zelta laiku uz lietām, kas bojā tevi. Varbūt jau vajag pieņemt to, ka pagātnē ir pagātnē, saprast to, ka nākotnē ir nākotnē un dzīvot tagadnē. Latvija, kas tā tāda, tikai tāda maza valstiņa vien ir. Nē, bet mums tas ir pavisam kas cits. Tā mums māja, tā mums dzīves skola. To aizsargāt mēs iesim, ja vajadzēs to glābt. Ja ienaidnieks to kauj, tad lai ellē kunkuļos tas brauc. Mēs mīlam Latviju un savu tautu.